Tā, Rīga, gaismas pils. Tu skats uz Rīgu, zvaļ zālu, bitins, kas ir man vienkārši šo sarūstājas kārtīgi. Pēc pavasara dzīvi, ka iztāstu šausmīgi, viņš tāds nožēlēts. Es viņu vairs neslēdzu Rīgā. Viņš iztāstu šausmīgi iztāstu. Sēdeklītis, nu, bet vienā dzīvē, ka tā. Es pagājuši gadu, vai es pagājuši gadu, ja to vienu to tūnīti tur tīrīju, un tā viņš joprojām stāv. Oi, kāpēc zoom pielikt vēl? Es neko nedarīju. Es pieliku roku klāt, un pieliku zoom pielikt klāt. Nezinu, kāpēc tā notika. Viņš rakstās? Ā, rakstās. Va tā, es īšu, kad pastīšos. Es esmu augšu, pastīsimies, kas tur ir. Zaļa zālīte. Ā, kā, prizūmojos. Ok. Zūmojos tālāk, tā. Tas viņš zūmojos, o? Ā, viņš ikārši kaut kāds ausmās zūmojas. Tu ir baigā bedra liela. Nu, 10 metri, ne, nav, bet nu kaut kādu baigā bedra. Lekam ventilācija, viss tamlīdzīgi. Smugs granīts. Bet, un tas, nu, vispār viņi nevar aizsniegt. Viņi nevar aizsniegt. Udzešamies aprā, udzešamies mašīnu. Šeit bija, pirms gadu baigā avārija, te viens motociklis notriec uz tur. Pagrīz pa daļām vāc kopā. Šausmīgi iztījās. Un tā, ritins, tam vienzīgi. Nu labi, es mēģināšu tikt iekšā šodien reģistrēšos, varbūt tās šitajā, kā saucās, bibliotēkā. Un to kāds. Šitiem man kāds ir ēdam. Ok. Ok, super. Pielikšu klāt. Es statīju, pabraukošu. Es online stīmītājus, jo man sūdīja kvalitātes cenāk. Daudz, bet nebūs šeit kafija vai tēja. Un kā? Sīvīts sapēlējā. Tā, tas brauks brīdī. Arī tīnā viss brauks. Karoba pirmā māja. Pagoda pirmā mājā. Pirmāk. Rītā ir pirmais mājas, nē, parīt pirmais mājas. Rītā 30. datums, man kās aprīls. Latvijas zīmes, kad zīmē. Baigais, nelīdzenis. Tu sēstīsies citi. Tāds iekšā. Jā, priši jāpastāk. Rokā paturēšu. Un kāpēc atkal zūms? Kaut kāds mistisks. Tas tāds par zoom automātisku. Škam. Es taču neko nedaru. Tā. Jā, likās tā maz ēka. Maz ēka. Nubraukt, ai, ka te ir. Nu, kāpēc pat tādu bruģi jābrauc? Vienkārši vaks.
Laiku tur pa zālīti pārbrauk, kas es viņš zālāju celiņus taisījuši. Laikam tu viss brauc, kaut tāds viņa arī imīt ir. Nu, kaut pa bruģi celt uz augšu. Ja pat es nevaru atnākt cilvēkiem. Protams. Tā. Čirtiņi diezgan daudz, te jau atvērts ir. Man tevēj atstāst teritēt. Es atstāšu ritenis šeit. Šosni nurūsiešu viss. Skrūvas arī jābūt. Skrūvas rūsiešu. Skrūvam jābūt arī ņiži veikam. Iekam. Viņas arī rūsē, tāpēc rūs arī nāk. Skrūvu dēļ. Dzelzi normāli kromēt ņiži veika. Bet skrūvas, ko pieskrūvēts, tās ir sūdi. Un viss. Vispār rūsas grūti izturīt. Nu, iesūcās. Viņi tā rūsni pēc tam grūti izturīt. Pat neizspējami. Tā, pagaidamies. Piekrīsim, pagaidām, kamēr es slēdzu zirteni, lai panorāmu patīties. Skaistu panorāmu, kamēr es mūdušu, tā. Piekrīsim zirteni. Ah, kā mēs pēc. Cilvēks tajā, kā viņi pa adresi, kādi viņam ir uzzinās un tur adresi. Tā, mūkus sauls, vēl sīpšanas, un pilīts šķībi pilīts. Nē, man vienkārši izliekas tas šķībi pilīts, bet nu labi ir. Nu, labi, pilīmēts, nu teikt, viņš ir kaut ko. Čia. Kā tas tur iztiks? Kaut kas tur tek, kondensāts kaut kāds ir. Es skatās kā, cik ilgi kopjums ir. Kaut kas līste. Skatās, kas tu ir. Kaut kāds mitrums tur iet. Augšā. Iemiekšā, griežās viss. Smakets, o, kas te ir kaut kāds tilts būt, makets kaut kas te nav uztaisīts. Viņa pīli neuztaisītu. Ķēli pirmā netīrā. Nu, varēja uz zeltu uztaisīt. Kas tas tāds ir? Lapiņa tā pirmā vainaga, spārsvētkos, kas tas tāds ir šķēris, ko atpāja. Čus, kas tas tāds ir pilotoni kļikšā. Čus, ir bija kaut kādu mikroskēmu. Tas kam viņa vienzīgi. Tas ir, nezinu. Varbūt tās ir uguņošana bija, ka šeit kā pārgriez tā. Es arī signālām kaut kādu uguņošanu sākās. Tā, citroniņa auga. Tā ir mistiska biznesa pārvalde. Tas te ir sponsori kaut kādi.
siltīts vienkārši. No, piepildīts. Izstāst pēc mauzlēšu tāds pimpalsts. Jūcī. Tā, mēs tur neiesim, tur datori ir. Pirmiņas rīt. Top. Sidumļās. Fotografijas. Izstāžu zālu. Nav izstādi nekādi. Žēl. Izstāžu zālē nekā nav. Te bija kaut kāda glēdzenes labs izlikts vispār. Tagad kaut kāda konferenču zālu. Bija forša glēdzenes. Pagaišais, kas bija. Ļoti smukas glēdzenes. Toreiz bija glēznes zīmēm izlikta. Tagad restorāns ir. Did you have paper or something like that? No, I mean, I have books upstairs. So okay, of course. You know. Yeah, it's because you have okay, books. You know, just going for some lunch. Sveicināt. Tas ir, lai reģistrētos, vajag man reģistrēties, lai apstītos. Ja vēlaties tikai paskatīt, jā. Tad, nē, tad apmeklētāju kartiņu. Var apmeklētāju? Jā, no vai soma gardā. Jā, jā, es nolikšu soma. Okay, okay. Labi, labi, paldies. Tā. Bet telefonu arī ņemt līdzā, jā? Jā. Nolikšam soma un īstam nolikšu. Kā apmeklētājs. Tā, sums, pagaid, kaut kas, tur jāliek, jā. Tu kaut atlēdziņi kaut būs līdzā, visi, jā, labi. Tā, kur mēs pirmsim? 666. Vai mēs 666. Disim. Kur mums ir 666? 666. Oh! Tā. Tā. Man patāju kārtu uzliksim. Kādi viņi stās? Tādi izstās ar meklētāju kārtu. Meklētāju kārtu. Tā, paņemsim. Gadījumi pēc. Ah, 20 euro jau.
Ā, viens eiro, jā. Viens eiro, jā. 30. aprīls. 30. aprīls, vakar biju Gaisrpilī. Un tā. Man ir izmainīt tos tāds settings izmainīja, kuri ISO 100 uzliku, ekspozīciju bišķi gaišāku uzliku. Un man tikai bišķi kvalitāti, bišķi labāk filmēšana. Kaut ko bija aizmirst šito pasākumu. Nu, es, kad filmēju, noteikti filmēju ar sūdīgu kvalitāti. Man tikai viss būs sūdīgu kvalitāti, jā. Un tā, un... es video vienu izdzēsu, 20 minūšu garu video, nu, piedodiet. Varbūt šodien, vakar 22. aprīlī bija tā Gaisrpilī, izdzēsu to video, varbūt šodien aizbraukšu 30. aprīlī uz karšu centru, nofilmēšu karšu centru, ar labāku kvalitāti. Nu, es vienkārši, es biju aizmirsis, kad kvalitāti tomēr jāregulē, ir labāk. Ok, tā. Tā, esam. Pasēdēju, iztīrīju telefonu. Viss liekas, 3 gigabaiti, kad prieva vieta ir, kā kal, parakstīt tālāk. Tā, ejam uz 9. stāvu. Bišķiņ, liekas, ka te vēl 10. vēl stāvs, un tam viens ir. Pagaidu, 9. stāvā nav nekā tehniskais stāvs. 907 numurs. Es domāju, ka te būs ciet. Jā, te ir ciet. Ejam augstāk. Tūkstoši pirmais stāvs. Tūkstoši pirmais numurs tā. Desmitais stāvs. Nu. Tu jau slīpums sākās, ziet. Tie tā sieni, kas augšu pīcis, pīcē mēs esam tagad. Tiešām es netikšu. Tā, 11 stāvs. Tā. Neļauties ir vaļā. Nu, kur panorāmas skats? 12 stāvs. Tā. Es esmu augstākā vietā. Kaut ko skaču. Man nekādu. Nekādu zinu, kad varētu kaut ko pielikt klāt. Pilnīgi es izrauc sāk. Ok. Labi. Iesim, ka bišķi aplēsājuši, griezti. Remonti biņi viss aplēsājis, viss ir ieplēsājis. Kas tas tāds te viss ir? Un itīrām rokām noķēpāts. Vai nesim, kas tās man rokas bišķi tālāk. Kamera stāv. Un nu pat tad, kad ierakst man. Balsa tikt arī ir, trepes garās. Ā, laikam kaut ko var kaut ko skočot un tīrīt. Nu labi, augstāk uzkāpt nevar. Bet nu, varēja būt kāds panorāmas loks kaut kāds uztaisīts, kad cilvēku uziet augšā un pastīties. Nufučēt kaut ko var, kad panorāma. Nav nekas uztaisīts. Tas ir šķiet tomēr 12 stāvs. Nu, nav it pārdomājuši. Tas par nožēlojumu. Trepis skaists, bet nu... Abi klikts iet. Pārā, 10. stāvā bija ciet viss. 9. stāvā arī bija viss ciet. Varbūt tur tiek iekšā. Pamēģināsim taču. Lekam.
Nē, es saku, viesmīdīgās. Netiekam iekšā. Bļi, neko, tas ir. Ok, netiekam. Nu, ko darīs? Samaksā par šo ekskursiju bagāžu nodalījumā 1 eiro. 108 epizodē. Man, te bija ciet. Te bija ciet. Nu, labi ir. Neko, lifts arī nav pieejams. O, bet lifts ir uzbraukt. 12 stāv. Izīšu liftu nodaļā, varbūt lifts ir uzbraukt. Varbūt es esmu muļķis vienkārši. Izīšu liftu nodaļā. Ja kas tu tas tāvā, īsmi pie liftā. Varbūt viņi var uzbraukt augšā. Es to nezināju. Jāpārpaudu. Es uzpēju uz augšu. Tāpēc tiešām mēs. Ai. Tā, brauc uz lekciju. Jā, brauc. Bērnu, man ir, es matulēju vasaru, man ir plikās kājas, sandals, čīks tās čo. Cik kaut ko uz augšu ar vēl uzbraukt augstāk? Are we going upstairs? Are we going upstairs? No, ok. Sekrito. A nie. A. Kādu punktiņu saliet uz stiklu. Paša spice, 12 stāvs. Nu, kāpēc viņa anulīk, laikam mums vajag, ja ne karsts. Thank you.
Es atceros, ka brīvlaiks, kad sākumā, tas 93. Gadā vai kurā, vai 92. Uzdāvināja viņš šito Latvijai. Un tad viņi nezināja, kā viņu realizēt. Un viņš nepatika toreiz tas projekts. Toreiz. Sēdēt un patusēties īstībā. Baigi labā vieta īstībā. Blin, es domāju, ka es atslēgu pazaudēju. Atslēgu numuriņu un pēc tam, ai, oh, haidēji. Man ir caur kaba, turbūt es izkrīt atstāju kaut kur ārā. Es ir atstākšā. Super, atties. Ah, ir vadabījumi atpakaļ. Ah, super. Prasams, nu. Ir vadabījumi atpakaļ. Super. Tas jau pēc Latvijas tās, bet nu, tas ir elektroškabatā, ja kas lādēja ar powerbank, beidzās bateriju, un tad ir powerbank, kā te ir, 73, baigi mirgo, 73%. Tad bija bez maksas tas viss pasākums, pat eiro nebija jāmaksā, super. Rakstā. Tā, skapīšu ļoti daudz. Cik te skapīši ir? Jā, izskaita. Davai izskaitīsim skapīši, cik mums ir 1125. 1000. Čivs sipē. Tā. Tā asums. 1251 skapītas te ir. Super. Tā. Super. Mēs bijām šeit. Beidz skatītas skapūstens, bet nezinu. Konferenču centru, bet aizējums tur vien. Sīdumi zāli. Konferenču centrs. Kas tur? Nu, visi. Interesanti. O, baļā, kas zāli. Pagrebs šis ir. Ah.
teikt, labi, ir cības uzreiz. Rīga grib pamīst tur atnākt pār akmens tiltam bez maksas. Tas vīrietis vai sīvieti, nezinu. Tā. Migrācijas portreti. Tas ir zvidrī. Tas kalo smadzenes šeit, jā. Ā, te vaļā durvis. Pastīsimies, kas tur ir. Tā iztās. Grūti pateikt. Īstenībā, nu, tad ir tīrs viss, ja, nu, tas šķīts, pasiesti viss. Nu, kāds ir? Nav tīrīts sen. Te tā, ka būtu kāda garāža bijusi, mašīna stāvējusi. Nu, sakot, tā, man tāds iespējas ir par bibliotēku. Nezinu, pagribētu, vēl, ka man jā, tikai arī stāstīt. Tu vien, ko mēs te kameru varu samainīt kaut kur. Un nezinu. Esam ārā. Pilītis kaut kāds sapilējuši ir bijis lietas līsts. Tā, lietas mēs stāv. Jā, stāv. Cilvēki daudz. Jā, uzlāk jākurs un bijis līsts, lai nesalītu. Es ļoti man kas ilgi pastaigājos, ļoti ilgi pastaigājos. Vēlreiz ierakstās. Tā. Es varam uzspied, tu tur. Tā pavarbalns. Noliksim uz beņķīt. Nekā kādī vadzē. Tā, pagājuši. Vadzē, ko man jāksam iekšā. Sūpā. Tu, ko cepat tā manā. Kur es esmu pazaudēju? Miļot cepas. Es vēl, kur es esmu pazaudēju? Meklē, vien izdēdās šajā somā, vien garīši tā kāpēc. Tīpēc tā līšu, ko teikt. Nā. Tā vairs nav. Rakstās arī kaut kas. Vajag super. Es esmu sariktējies. Pura banka, es nezinu, kaut kādīk. Jā. Pura banka siliku šajā tajā tādā maisiņā. Maisiņšu tā.
Es stāvu uz vanšu tiltu un viss tilts baigi vibrē. Baigā vibrācija zemā. Es biju šķērsielā šodien arī pārdagavā. Bija ļoti poši.